Bluķu vilkšana ir viena no senākajām latviešu ziemas salgriežu tradīcijām. To vilka apkārt mājām cauri sētājiem, lai savāktu visu negatīvo. Arī Talsu sākuma skolas audzēkņi šodien bluķi vilks apkārt savai skolai, lai jauno gadu uzsāktu pozitīvi. Tērpušies maskās, skandējot kalēdu, Talsu sākuma skolas pagalmā ieradās budēļi, lai bērniem palīdzētu vilkt bluķi. Veicot rituālu, tas kļūst aizvien smagāks, jo uzsūc visu negatīvo, visus nedarbus, pāri darījumus un blēņas. Kopā ar budēļiem ieradās arī bluķa māte, jo bez viņas šis rituāls notikt nevar. Nu, bluķa māte jau ir tā galvenā bluķa vilcēja. Tā jau ir tā sagatavs taisītāji. Nu, bluķis jau mums ir tagad tāda psihoterapeits ir tā vietā, un viņš jau tagad visas tās lietas no tās senatnes mums ir paņēmis uz savu birku, var teikt, vai ne? Bet kādreiz jau psihoterapeiti nebija kā profesija, nu, ko tad atlikt darīt? Tad Mārtiņos ievēl piedarbā bluķi, katrs ar savu mazo duņčiņu, ar savu mazo nazīti aizgāja un kaut ko iegreb. Katram jau kāds sliktums pa to gada laiku sakrājās. Bluķi ap māju jāvelk trīs reizes, lai no pašiem dziļākajiem stūriem nedarbi iznāktu ārā. Pēc tam bluķi spārda, izliekot visas uzkrātās dusmas un tad to met ugunī. Un kā izrādās, bluķis, kas piepildīts ar negatīvo, deg pavisam citādāk. Katra klase sagatavoja savu pagali, kurā vai nu uzrakstīja savus nedarbus katrs bērns, vai arī uzrakstīja uz lapiņas un to ar sarkanu dzīparu piesēja klāt. Un jūs jau redzējat, kā uguns, kurs derga melniem dūmiem sadiga visas negācijas, viss sliktais. Vai zili meli dūmi griezās? Ai, es nezinu, ko viņi te bija sadarījuši pa to gadu. Bet nu tagad viss ir viņa laimes tagad izlēja. Es domāju, ka tagad jau viss uz labo pusi. Tagad skolu nobeigs viss kā teicamnieki. Jautājot bērniem, kādus nedarbus gada laikā sastrādājuši, neviens tā īsti atzīties negrib, bet apsolīja nākamajā gadā uzvesties labāk. Tam bluķim, kas tur bija nedarbi sarakstīti virsū? Jā, uz papīrīšiem piesieti. Kādus nedarbus jūs esat sastrādājuši? Nu, var pateikt, mamma neklausīsies. Nē, mamma, reku ir! Redziet, viņa jau daudz ko. Es esmu līdz tur, kur nevajag. Kur tas ir? Piemēram, tur bija kāds vats pils, un es tur ielīt, man nebija ko darīt. Es beigšu taisīt blēņas. Ideāli. Un tad tu apsoli, ka tā arī būs? Jā. Nu, un kā jums ar nedarbiem? Normāli. Jā, normāli. Kādus esat sastrādājuši? Kādu reizi. Kaut kādas sliktas labas, kaut kādas. Dažreiz tā, dažreiz tā. Dažreiz aizmirstat mājas darbus izpildīt varbūt? Jā. Nē. Gan tā ir. Dažreiz gultu no rītiem nesaklājat? Nu jā, dažreiz. Es vispār neklāju. Es arī ne. Es uzrakstīju tā, kad es vairs mammai nerunāšu pretī. Nu, un kā tu domā, piepildīsies? Nezinu. Bet centīsies. Nu, un kādi ir tavi nedarbi? Kad es nesaklāju gultu no rītiem. Nu, un tu to mainīsi tagad? Jā. Pirms pasākuma skolas audzēkņiem bija arī jāsagatavojas. Bija jāatrod tautas dziesmas un ticējumi par latviešu gadskārtām. Bērni, kā jau bērni, paši izdomāja arī ko orģinālu. Vienmēr ir jābūt gultā pirms 9, citādi Ziemassvētku vecītis neatnāks. Un tad tu vienmēr esi pirms 9 gultā? Tu tažreiz ne, bet tas ir tikai, ja tev ir 7, kad tāds ticējums. Nu, es pašlaik tāds ticējums neesmu, kad, nu, vispār dzirdējusi, tāpēc. Kāds tev ir tāds bijis? Nu, es pat nezinu. Par bluķa vilkšanas notikumu atbildīgas bija sestās klases, jo šogad katrai klasē bija jāuzņemas organizēt un kopā ar pārējiem nosvinēt kādus no latviešu gadskārtu svētkiem. Baiba Demberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija.